ietekmēja manu pašsajūtu, manu darba jaudu. Es biju ļoti demotivēta, man necēlās rokas vairāk kaut ko tālāk darīt. Līdz brīdim, kad es sapratu, ka ja tas traucē manai attīstībai, tad es izdarīšu visu, es strādāšu pie sava rakstura, es strādāšu pie sava, pie savu prāta, lai tas nespētu man ietekmēt, jo tas man rūp krietni vairāk. Man bija ļoti laba bērnība, jo man bija abi divi vecāki. Es uzaugu visvienkāršākajā ģimenē, kurā ir tētis, mamma. Man nebija tā, ka man kaut kas trūka. Gāju skolā, bija labs piemērs, vecāki vienmēr centās saglabāt savas attiecības, lai bērni uzaugt, kā saka, pilnvērtīgā ģimenē, lai cik grūti nebūtu. Pateikt, kad man bija slikta bērnība, es droši vien nekad nevarētu pateikt šādus vārdus. Ar mammu man bija attiecības, kad es jūtu to, ka viņa ir tā kā man draudzene. Arī to viņa pierādīja, kad man bija tīņu gadi, ka viņa bija gatava mani uzklausīt, un viņa nekad nestājās pret mani, lai cik pareizi vai nepareizi es rīkotos. Ar tēti man nebija tik tuvas attiecības, viņš daudz strādāja, savukārt viņš arī bija ļoti stingrs un daudz ko man neļāva. Tāpēc, protams, tādos tīņu gados tu sāc dumpoties un uz daudzām lietām iespītēties, jo tas, ko es pamanīju, mēs ar tēti esam diezgan vienādi raksturā. Un vieglāk ir, kā saka, dzīvot ar pretestīgajām tajām raksturu iezīmēm, ja? Bet šeit mēs bijām abi divi vienādi, abi divi spītīgi, un līdz ar to mums tās attiecības tieši bērnībā neveidojās tik labi. Vislielākais mans plus, kas man ir nācis no mammas, tas ir, ka tu esi pazemīgs. Jo tev var būt daudz, tev var būt arī dzīvē, kā saka, lielas veiksmes un daudz, kā jūs redzat, arī sasniegumi. Bet tas, ka tu sirdī paliec tāds, ka ja kas tu arī vari būt uz ceļiem, un tu nebaidies atiet atpakaļ tajā posmā, kurā tu esi, tā ir, manuprāt, vislielākā vērtība, ka tu nepacel to degunu, tagad man ir daudz, es esmu kaut kur rekur šeit, un tu nepacelies gaisā tā, it kā tu esi kaut kas vairāk kā jebkurš cits. Tas man ir, to esmu pamanījis savā mammas raksturā. Es tīņu gados biju ļoti spontāna, mans vienmēr bija svarīgi, un ja apkārt man bija draugs vai puisis, kurš nav tāds, tad es jūtu, ka es ar tādu cilvēku līdzās nevarēšu ilgi būt. Man ļoti patikās spontāns idejas. Man patikās tā pamosties, aiziet, ko šodien laižam, braucam, un ja tas tā nebija, man likās, ka kaut kas nav lāgā labi. Man vecāki nezināja, kur man likt. Mēs ar brāli bijām divi pilnīgi pretpoli. Viņš bija ļoti mierīgs, nosvērts, es savukārt dod man tikai uguni šajā dzīvē. Un es nevarētu pateikt, ka tas manā dzīvē kaut kā pastiprinājās, vienkārši sapratu, ka man pavērās krietni vairāk durvis, lai es varētu iet eksperimentēt, darīt, un ja man vēl vīrs tāds ir blakus, tad liekas vispār zemi apstājies. Jā, es dejoju sporta dejas, to mamma pamanīja jau, kad esmu ļoti aktīvi tīņu gados, un tad tieši tas bija ļoti aktuāli, profesionālā sporta dejas, un mamma man ir šuvēja, līdz ar to bija tāds super sadarīgs tas moments, mamma šuja klēts, un es tikai eju dragāju un dejoju. Tas bija profesionāli līdz 7. klasei. Mēs bijām diezgan tālu aizdejojušies, dejoju arī Latvijas čempionātos, bet tā kā tā deja ir pārī, to es atkarīgi no pāra. Tā kā es dejoju mazpilsētā, ja tev nav pāris, vai viņš pēkšņi pazūd, vai beidz nodarboties ar šo sporta veidu, tad tu paliec viens. Un viss, tā rīts viss beidzās. Tas bija ļoti sāpīgi. Jo man likās, ka es visu dzīvi to pelnīšu sev, nu tā kā algu. Man likās, ja es visu skolā nemācos, tad vismaz ar to es varētu, tas bija mans talants. Beigās man likās, ka vienkārši nu viss ir beidzies. Un kas tas šajā dzīvē varēs būt viena pati bez partnera, bez mazai, nu nekas. Nu droši vien kāds gads, jā, vēl rūgtums sirdī bija kādus 4 gadus redzot arī savu partneri varbūt vai nesaprastam, kāpēc tāda situācija ir izvērsusies. Man vienmēr likās, Dievs bāsta, man es devis tādu talentu, kāpēc pēkšņi tas viss nu, tā kā aiziet nekurienē, jo man nebija finanses tik daudz, lai es varētu izbraukāt uz Rīgu vai uz Jelgavu tuvākais jābija. Es uzaugu kristīgā ģimenē. Karš svētdien mēs bijām draudzē. Viens ir zinīgi, ka tu saproti, ka jā, tev vecāki tic, tev mājās ir slavēšanas dziesmas un viss ir tā
kā saka, superīgi. Bet otrs, tad, kad tu reāli redzi tās grūtības, ar ko iet vecāki, un kā viņi reāli praktiski to liek dzīvē. Kad esmu redzējis, ka mana mamma raud, kad esmu redzējis, ka viņi pārdzīvo, ka viņi trūkst spēka, ka viņi nezin kā. Un tagad es no bērna kā es redzu to, cik viņa kļūst spēcīga, pateicoties Dievam, lūdzot viņam palīdzību. Un arī reāli pati, kad man bija 16 gadi, man nekad neviens nespieda ticēt. Un īstenībā to arī nevar piespiest. Tu pats pieņem lēmumu. Un tagad man bija mani 16 gadi, es sapratu, ka esmu izdarījis daudz nepareizas izvēles. Es esmu satikusies ar puišiem, zinot to, ka tas maniem vecākiem nepatīk. Nu labi, ko es 16 gados super tādu varu izdarīt sliktu, vai ne? Bet es jūtos vienmēr vainīgi, jo zināju, ka man vecāki rāda man citu piemēru. Es sapratu, ka es vēlos dzīvot citādāk dzīvi. Ja ir tas Dievs, par ko man vecāki saka, ja ir tas Dievs, kuram mēs ejam un ticam svētdienās, es gribu to piedzīvot savus ādus. Un tajā laika posmā arī es pieņēmu to lēmumu, kad es vēlos dzīvot citādāk. Sanāca tā, ka es biju savārījis diezgan daudz ziepes. Man bija attiecības tajā laikā divus gadus, kas bija nepareizes. Es zināju, kas ir tad cilvēki nedzīvoši kopā. Vienkārši tīņi gadi gribējās, kā saka, sev puisi blakām. Par to es jau jūtos ļoti vainīga. Es vienkārši pamanīju, ka man īsti nav tas ikdienas prieks, kas ir, piemēram, manai mammai ikdienā. Kāpēc man mamma tāda pozitīva staigā no rīta līdz vakaram? Es staigāju, kā no rīta ceļos, tā vakarā ja gulēt, man nav prieka. Nu, tāds depresīvais tāds moments. Un man tas tik ļoti sāk nepatikt, jo es jau no paša bērna kājas biju tāda superaktīva, man vienmēr bija prieks un kaut kā tas viss bija pazudis. Un es nolēmu uzslēgt, atceros dievkalpojumu. Tad es nolēmu apsēsties pielūgt, tad es sēdēju savas palodas, atceros un skatījos debesīs un tā arī teica, Dievs, es ticu, ka tu esi radījis mani kam lielam. Es nezinu kam, bet man vienkārši sirdī bija tāda ticība, kad es nezinu kā, bet es vienkārši ticu. Un tad es sāku iepazīt Dievu vairāk, es klausījos vairāk dievkalpojumus, es nemācēju lasīt Bībeli tajā laikā un es arī nesapratu, kur īsti tur lasīt ko. Bet es darīju to, kas man labi sanāca. Tā bija slavēšanas dziesmas un tie bija vienkārši dievkalpojumi, kuras es slēdzu YouTube, vien pēc otras slēdzu sev fonā, klausījos, kamēr krāsojos, cik man 17 gadi bija. Un tad man bija sapnis, ka es vēlos tieši aprecēties, nevis draudzēties, jo man bija sāpīgas attiecības jau iepriekš. Un tad, kad mans puis pameta, man likās, ka es laikam nekad nesākšu normālas attiecības veidot, jo manī bija pārāk liels rūgtums. Un es sāku Dievam lūgt par to, ka es vēlos otru pusīti. Bet es negribu draudzēties, gribu precēties. Tā kā, ja nav kāzas, ja nav ilgi laimīgi, tad man nāfīgi nevajag šo pasākumu. Un es tajā laikā biju normāla simpātiska meitene, bet likās, ka ne man ir daudz finanses, ne man ir iespējas skaisti ģērbties, dzīvoju mazpilsētā, tā kā kāda iespēja. Un tad es nolēmu, ka, ja vajag, es būšu viena, jo puiši jau sāka izrādīt kaut kādu iniciatīvu un tur gribēja tikties, es vienmēr turēju tādu robežu. Un es teicu, Dievs, es gaidīšu. Gaidīšu to īsto. Un tā es nogaidīju gadu vienu. Man likās ārprātīgi daudz, jo tajā laikā man patikās pačetot, man patikās flirtēt. Es biju tāda, ka tikko uz mani paskatās, es jau metu aci pretī. Es biju tāda diezgan brīva meitene. Līdz brīdim es pateicu, ok, gaidam. Un tikko es jutu, kad es jau vienmēr uzdevu jautājumu. Elīna, tu redzi ar viņu ilgi un laimīgi bērnus, tu viņu atvestu pie saviem vecākiem, pie savu stingrā tēta. Ja es jau iekšēji sirdī jutu, ka nē, es nemaz negāju tikties. Un tā es jau nospratu to līniju, līdzēs, satiku savu vīru. Un tas bija mans viens no lielākajiem brīnumiem, par kuriem es tajā laikā jaunu lūdzu. Un Dievs man atbildēja, protams, ka neuzreiz. Bet es parādīju to, ka ne es būšu spītīgi šajā jautājumā. Vai nu Dievs no tevis, vai nu man nevajag vispār. Un tā, mums ir ilgi laimīgi. 8 gadus. Nu ko, paldies Dievam, nebija jāgaida līdz 40 gadiem. Bet, jā, Dievs deva ļoti ātri un mēs aprecējāmies, tā ka man bija 19 gadi. Droši vien manā pirmajā darba vietā, tad, kad es sāku pamanīt to, ka īstenībā man ir viegli komunicēt ar cilvēku, kad es sapratu, ka es varu aiznest to gaismu un to enerģiju cilvēkam viens pret viens, un tajā laikā man Instagrams bija ar 400 sekotājiem. Nu, ka, nu, tieši nekas nebija.
bet redzot to, ka man darbā nepaaugstina, un es esmu tur, kur es esmu jau 2 gadus pa lielam, es sapratu, ka es to gaismu, to savu sirsnību, to savu spridzeklīti, ko novērtēja klients aci pret aci, jo es strādāju klienta apkalpošanas sfērā, es sapratu, ka es viņu varu pārlikt tur. Un tagad es jūtu nenormālāko cilvēku atdevi, es sapratu, ka tieši tur es varu izrādīt to savu talantu, jeb tajā brīdī es pat nenojaut, es to tiešām darīju ar sirdi. Un tajā laikā Instagrams un video filmēšana bija ļoti sveša. Cilvēki nefilmēja, labākajā gadījumā ielika bildi. Un man tas tā iepatikās, man aizrāva tā komunikācija un tas, ka es varu dalīties ar visu kaut vai to, ko es ēdu, vai kā es eju uz darbu, ka tas vienkārši parāva tādā ritenī iekšā. Un tā, tāds arī izgāja. Jo dzīve ir pārāk piepildīta, esmu izveidojusi viņu tādu, kad viss, kas notiek, bet apzinoties tos Instagrama algoritmus, jā, to arī daudzumu, cik tu vari iepaustot vai ielikt, ka tomēr Instagrams ir tas saturs, kur cilvēks nav gatavs ieiet 40 minūtes tevi skatīties, kā YouTube video pieņemsim, jā. Es saprotu, ka diena kaut kā jāsagriež vai jāsamontē uz tādām mazākiem gabaliņiem, un tāpēc nāk palīgā Telegrams pieņemsim, jā, bet dienā tiešām pārāk daudz notikumu notiek. Un man liekas, ka nelīdz galam viss ir pateikts. Kāpēc man ir tik svarīgi dalīties ar kādu? Es agrāk to novēlu, ka nu, vienkārši patīk un patīk. Līdz es sapratu, ka tā ir mana sirds lielākā tāda vēlme, ka tu vari būt kādam vērtīgs. Man ir vienmēr bijis svarīgi, ko es pasaku, ko es iesaku un kas iziet caur mani. Man ir tiešām Dieva dota dāvana pārliecināt. Un tad, kad esmu pārliecināta par tajām lietām, ko es daru, mani nevar apturēt. Un tā dalīšanās, ka tu saproti, mans ieteikums tev palīdzēja, mana dzīve tevi ir ietekmējusi, tevi ir nomotivējusi, to var nosaukt pat kā tādu, varbūt, tādu mini misiju, agrāk es to tik tiešām tik nopietni neuztvēru. Nu, dalos un dalos, jā, bet tagad es sāku dzirdēt tik daudz cilvēku dzīves, kuras ir mainījušās, kurš varbūt uz mani skatās un tā iemesla dēļ ir uzturējis sevi kaut mazliet labākā noskaņojumā, es saprotu, ka es to nekad dzīvē nepārtraukšu darīt. Es tad, kad saņēmu ļoti arī daudz dažādus komentārus par to, ka varbūt šo tu ne tā izskaties, vai tev tur caur zeķe, vai vēl kāds komentārs. Protams, ka tas man uztur tādā disciplīnā. Atceros vienu situāciju, kad es iegāju veikalā, kad tik tiešām es biju netīrā sporta kostīmā, man bija netīra mati, un es saņēmu tādus neīpašus skaistus skatienus un pabiksta un safotografē. Es tajā brīdī nodomāju, es... Visu cauru gadu pucējos, un te ir tā viena vienīgā diena, kad es izeju tā, kā pagadās, un mani vēl safotografē. Un tad es jau pateicu, Nēlīn, tu būsi ierindā vienmēr. Tā kā tu būsi sapucējusies, tu būsi līmenī nevis, lai kādam kaut ko pierādītu, bet es tā tik tiešām jūtos labāk, ka nevis man ir jāuzvēl kapuc un jāizbāž seju, ka tā neesmu es, bet kad es varu pateikt, hei, ja šodien es neesmu formā, tad es ar to maz vēl lepojos. Un ja tev nav tāds sirds stāvoklis, nu tad uztur sev visu laiku, bet man patīk. Cik es jūtos pašpārliecināt brīdī, kad es esmu sapucējusies? Mans pašvērtējums kā sievietei ir 10. Tagad es sajūtu, kad es tajā brīdī jūtos kā svētkos, kad man ir mati, kad man ir kleita, tad kāpēc man tāda katru dienu nevarētu būt? Jo es novēroju to, ka man tik tiešām uzlabojās noskaņojums. Tas nozīmē, ka tu pats vari ietekmēt to savu pašsajūtu. Dzeltenā prese viņa nepasaka visu. Viņa nepasaka pašsvarīgāko. Manus izaugsmas momentus zeltnā prece nekad nav atspoguļojis. Tas ir tas, kas pasaka par mani. Manus lielos notikumus un tādas tiešām, kā saka, veikala atklāšana vai lielie pasākumi, ko esmu rīkojusi, vai kāds pozitīvs notikums, viņi to noklusē. Viņi izliekās, kā tas nekad nebūtu bijis. Bet ja Elīna nokrāso sirmus matus vai uzpina bizes, kas ir varbūt bišķītiņa crazy trakāks, kā cilvēkiem ir ierasts, tad viņi par to uzraksta. Vai tas tik tiešām neparāda to svaru kausu, kas kuram ir vērtības, un cilvēks varbūt no tā raksta, ieejot manā profilā, paskatoties, par ko es stāvu, ko es daru, viņam rodas pilnīgi cits priekšstats. Tā, kā saka, melnā slava ir tikpat vērtīga, kā tas super kontents, ko es veidoju. Un cilvēks jau pats piesakojot, viņš jau pats izvērtē, viņam tā kā piesaist vai nepiesaist. Un es varu pateikt, vienu mūsu vislielākie lēcieni ir bijuši tieši no preses kaut kādām negācijām, kas īstenībā nav patiesība. Bet viņi to uzraksta tik skaisti, kad cilvēks atnāk, un tad jau viņš piesako, un pēc tam pat ir aizmirsts, kāpēc viņš ir atnācis.
pēdējā laikā es neesmu jutusi īstenībā nemaz tādus lielus heita uzplūdumus. Varbūt tāpēc, ka esmu iemācījusies viņus nedzirdēt. Agrāk tik tiešām man tas ļoti ietekmēja. Ietekmēja manu pašsajūtu, mana darba jaudu. Es biju ļoti demotivēta, man necēlās rokas vairāk kaut ko tālāk darīt. Līdz brīdim, kad es sapratu, ka ja tas traucē manai attīstībai, tad es izdarīšu visu, es strādāšu pie sava rakstura, es strādāšu pie sava, pie sava prāta, lai tas nespētu man ietekmēt, jo tas man rūp krietni vairāk. Es agrāk man nācās diezgan smagi ar sevi strādāt. Es centos analizēt vienmēr, kāpēc man tas satrauc, kāpēc tas izbojā man noskaņojumu un ko es varu darīt lietas labā, lai tas tā nebūtu. Jo mana izaugsme rūp krietni vairāk. Tas nozīmē, ja izlasot kādu komentāru man sabrūk noskaņojums, es tad nelasu šo komentāru. Redzot to, kad cilvēki tur laiko un vēl atbild un vēl komunicē un tad tur turpinās vesels lērums, ieraugot jau pirmo frāzi, ka tā nav par mani, es vienkārši izeju no turienes ārā. Neļaujot savai interesei ložņā tur iekšā, jo es apzinos, hei, bet tas nav par mani. Tādā veidā esmu sev maksimāli norobežojis no tā, lai kaut kādas lielās lietas manī neietekmētu. Vai ir kaut kādas sarkanās līnijas, par kurām saprotu, ka es nedrīkst runāt. Kopš tā brīža, kad mani izvazāja pa visiem Latvijas portāliem brīdī, kad es izteicos par to, ka es esmu par attiecībām starp vīrieti un sievieti, nevis otrādāk, es sajūtu tādu žulti, kad es apzinājos sirdī, ka esmu pateiks vispareizi. Tas ir mans uzskats. Tas, ka man sabiedrība grib uzspiest tā, kā domā viņi, un tikai tā, ka man ir liela auditorija, man ir jāpasaka tā, kā domā kāds cits, jā, es sapratu, ka, tas ir mans profils, tas ir par mani, tev ir savs profils, ja tas ir par tevi, tu tā var izteikties. Bet brīdī, kad es apzinos, ka es nevienam pāri nedaru par sarkanajām līnijām, man liekas, ka pēc mana profila var spriest, ka man nav tādas sarkanās līnijas. Ja es ticu, es saku, ka es ticu. Ja es skapāju no rīta līdz vakaram, es to rādīšu. Ja man nav sarkanā līnija, ka mans vīrs ir apakšveļā, gribēju teikt, tādā mājas gaisotnē, ja? Priekš mans tā nav sarkanā līnija, kādam ir. Ir varbūt tādas sāpīgās tēmas, kad pieņemsim, ka es nāku no krievvalodīgās ģimenes, jā, un tagad apzinoties to, ka varbūt kādam nepatīk krievvalodīgie cilvēki, jā, es saprotu, ka es tagad nevaru iet storijos un teikt, hei, tagad bija krievu vīriešu diena, jā, kur man es atvienos opis un teicu, viss dzīve ir svinējis, un saprotu, ka es nedrīkst apsveikt savu vīru storijā, jo tad man uzmetīsies virsū. Tas ir tāds kūteklīgs moments, ka es arī, filtrēju. Nezinu, laikam. Iztās, ka man ir sarkanās līnijas? Man liekas, ka man viņa nav. Kā ir tā rāda? 95% rāda no savas dzīves, jā. Es nekad neesmu gribējis būt par uzņēmēju. Jo man liekas, ka tas nav par mani. Ja es neko nekad neesmu sapratusi no tā. Mēs sākām ar vīru strādāt, ka man bija 19 gadi. Un tas viss vienkārši aizgāja tā, ka mēs redzējām, kaut kas senāk, kaut kas pārdodās. Un beigās, kad mēs apzinājāmies, mums ir vajadzīgs cilvēks, mums ir vajadzīgs vēl viens cilvēks, mēs netiekam ar apjomu līdzi, mēs sākām veidot komandu. Un tikai atapāmies pēc 5 gadu kapāšanas, kad reāli tu var teikt, ka jā, mums ir uzņēmums. Mums arī tā kā vārdu vajadzētu savam uzņēmumam, bet tas nebija tāds biznesa plāns, kā mūs sauc un tā tālāk. Tas sanāca pilnīgi negaidīt. Mums patikās tā niša, mēs strādājām un apzinājāmies, ka vienkārši mēs varam ar katru mēnesi darīt labākus rezultātus. Tas nebija tieši prāti. Jā, varbūt augstas virsotnes tu varbūt var sasniegt tikai tad, kad tu atrodi savu sirdsdarbu. Kad tu to dari nevis naudas dēļ. Jo, ja tas būtu tikai vienīgi dēļ finansēm, jo kāpēc tā esi uzņēmums lielāko ties cilvēku, jo viņiem liekas, ka tur ir baigā nauda. Bet šeit tev bija tik daudz savas sirds jāieliek, savs laiks. Tu esi noopurējis visu savu arī attiecības ar draugiem varbūt. Lai tev tas izdotos, tas nekad nav bijis tā tīšu prāta.
Tas vienkārši kā gāja, tā gāja, un tad tu iemācījies ar gadiem strādāt gudrāk, lai tik tiešām tu var savu uzņēmumu nosaukt par uzņēmējdarbību, nevis vienkārši bodi veikalu. Agrāk man bija bailes par to, un to forši nopozicionēja man viena dāma, ar kuras tikko tikos. Tev jau nav bailes kā tādas, tev ir baile par to, ko padomās kāds redzot to, ka tev nav sanācis. Un tad es savilku tik tiešām. Kāpēc es agrāk nestāstīju to posmu, kā te nonāca no punkta A līdz punktam B? Mēs ļoti bieži stāstījām par savām veiksmēm tikai tad, kad tas jau bija noticies. Mēs varam vaļā veikalu, tā ka mēs zinājām, ka jau 100% mums ir līgums, mums ir darba komanda, mums ir prece, mēs esam gatavi, visu mēs rādam, mēs būsim vaļā. Kāpēc tu nestāsti to tiešām savus baiļus moments, kad tu spērš soli un tu nezini, jo tev ir baila, ka ja tev nesanāks? Tad ko viņi par tevi padomās, ka tu esi lūzers? Tagad es mainu savu stratēģiju. Es vēl neesmu sasniegusi, es vēl nezinu kā. Man vispār nav ne jausmas, kā vispār to darīt, man nav pieredzes. Bet es tev teikšu, ka es to izdarīšu. Un es tev vienkārši parādīšu kā. Un pat ja es izgāzīšos, es mēģināšu vēlreiz. Tādā veidā tu var nomotivēt kādu vēl vairāk. Jo pa lielam tādā situācijā esam mēs ik viens. Bet nē, man nav vēl. Pa lielam, ko tu var pazaudēt? Tu vienmēr var attiet atpakaļ. Jā, man ir sāpa par to, ka es nevaru otrais paut stāvoklī. Vismaz uz doto brīdi tas nesanāk. Iepriekš tas sāpēja ļoti, jo es to gaidīju kā ikmēnešu vienkārši džekpotu kaut. Tagad esmu jau ar to samierinājusies. Bet es ticu, ka tas nav uz visu dzīvi, ka noteikti tas dzīvē vēl man izdosies, jo es gribu 4 bērnus. Tāpēc es vienkārši pacietīgi gaidu, lūdzot, ka Dievs dos īstajā laikā. Kāds ir jums grūti pateikt? Ārsts jau saka, ka vienkārši pārāk daudz strādāju, un kad prāts ir ļoti nogruzīts ar darbu, tā rezultātā viņš nedod tavam organismam to startu, hei, tu esi gatava iznēsāt grūtniecību. Tā ir tas, ko saka ārsts. Bet man arī nav, kā saka, no iepriekšējās grūtniecības atgriezušās sieviešu dienas. Līdz ar to tas arī varētu būt tas iemesls, kad arī tas parāda, ka tavs organisms vēl nav gatavs. Tā, sakot jau, ka mazāk jāstrādā. Es par visu esmu laikam pateicīga. Man nav lietas, ko es nožēloju. Ir lietas, varbūt, ko esmu darījis nepareizi, bet es ļoti ātri mācos no savām kļūdām. Esmu iemācījusies, ka, ja tev ir kāda situācija sāpinājis, vai nav bijis patīkama, vai kur tu esi nepareizi rīkojies, es vienmēr analizēju par to, ka pēc tāda situācija ir bijis, un nākamajā reizē cenšos tā vairs nedarīt. Tā droši vien ir arī atslēga manām veiksmēm, jeb izaugsmas momentiem, ka tu esi vienkārši pateicīgs. Es ļoti bieži lūdzu Dievam arī piedošanu par lietām, kurās neesmu bijis pareizi. Un ja pat tas ir nesis kaut kādas dziļas sekas, kad varbūt sabojāts attiecības, pieņemsim, jā, vai naudas sods, pieņemsim, mašīnai virsū, vai sačakarēta, pieņemsim, komandas visu komunikāciju, vai ko es apzinos, okay, es izdarīju nepareizi, bet nākamreiz es darīšu gudrāk. Ja man liekas, viss trakākais ir tad, kad tu visu laiku kāp uz vieniem tiem pašiem grābakļiem, un nē, es joprojām sapratu, ka šitā nevajag darīt. Es esmu ļoti laimīgs cilvēks, jo tajā brīdī, kad es jūtu, ka mani kaut kas nomāc, es atkal pieķeros tam, hei, a kāpēc tu neesi laimīga? Kāpēc tev šodien nav bijis izdevusies diena? Kas tevi šodien nomāca? Laikapstākļi, sarunas ar vīru, sarunas ar komandu, un es visu laiku analizēju tajā, lai tomēr es katru dienu dzīvotu uzvarā. Man nekas nenomāca. Kas man var nomākt? Ja tā ir kāda saruna ar sev tūlu cilvēku, ka tu esi sagruzījies, ka tev, nezinu, sakašķējos ar komandas meiteni, pieņemsim. Tad nākamajā reizē pāanalizē, kāpēc tā situācija ir izvērtusies un ko tu var izdarīt lietas labā, lai tā nākamreiz nebūtu. Lai tev nebūtu sačkarā diena.